Well, first of all, can I thank you very much for the invitation to visit Latvia. I've had a glimpse of the beauty of Riga, and I have to say I'm looking forward to not only a chance to see a little bit today, but also to come back, perhaps when it's warmer, and see even more. And I'm very pleased to be here, especially to say to you, Minister, my dear colleague and friend, Edgars, how much I value the contribution that you personally and your country make to the European Union, and especially in this context, to the work that we do in foreign policy. Your contributions on the Foreign Affairs Council are incredibly important, very timely, and of course, very knowledgeable on so many issues. And I'm delighted that I've had the chance today to consult with you on some of the particular challenges that we're looking at the present time. As you said, we've talked about a number of different issues, and we've looked especially at our neighbourhood, South and East. Not surprisingly, in the light of my recent visits and the EU-Russia summit, we focused to some extent on the East and on our relations with Russia. Many of you will have seen the outcome of the EU-Russia summit. I think it was a very good meeting with important outcomes, and we look forward to the next summit that will take place in June. Pirmām kārtām gribētu pateikties ministram par ielūgumu apmeklēt Latviju. Man bija tiešām iespēja arī īsu mirkli iepazīties ar brīnišķīgo Rīgu. Un noteikti izmantošu iespēju arī nākotnē siltākā laikā atgriezties, lai turpinātu savu iepazīšanos ar Latviju. Tiešām ir ļoti liels prieks, ka mans kolēģis labs draugs ir uzaicinājis mani šajā vizītē, un mēs augstu vērtējam to, ko Latvija un personīgi arī ministra kungs dara, palīdzot Eiropas Savienībai risināt, organizēt savas ārlietas. Jāsaka, ka Latvijas dalība ārlietu padomē vienmēr ir bijusi ļoti kompetenta, viedoklis tiek sniegts nekavējoties īsākajā iespējamā laikā. Tādēļ arī bija prieks par šo iespēju konsultēties, uzzināt Latvijas viedokli daudzos jautājumos, kas šobrīd ir svarīgi Eiropas Savienības ārpolitikā. Un, protams, ka tas, ko mēs pārunājām, bija dažādi jautājumi, kas saistīti ar mūsu attiecībām gan ar Dienvidu, gan ar Austrumu kaimiņiem. Nesen tikko noslēdzās Eiropas Savienības Krievijas samits, kurā tika arī pārunāta arī tas, ko es redzēju nesenajā vizītē Ukrainā. Jāsaka, ka šis samits ir noslēdzies visnotaļ veiksmīgi. Domāju, ka daudziem ir jau zināmi, vairāk vai mazāk šī samita rezultāti. You said that much better than I would have said. And I do apologize, that was my fault. I think we, as I said, focused especially on the visit to Ukraine, and I want to just give you a short readout of that visit. Un kā jau minēju, mēs arī sarunās lielākoties uzmanību pievērsām Ukrainas situācijai, kurā es pavisam nesen biju tātad, un gribētu līdz ar to jums īsumā pārstāstīt, ko mēs pārunājām. Not surprisingly, I was deeply worried by the reports that we were getting of intimidation and violence. Un nav nekāds pārsteigums, ka mani ļoti dziļi satrauca tās ziņas, ko mēs saņēmām attiecībā uz vardarbību un mēģinājumiem iebiedēt Ukrainas iedzīvotājus, ko esam saņēmuši no Ukrainas. It is really important that any violence or intimidation should stop, and that people should feel free to express their views. Ir ļoti svarīgi līdz ar to panākt, ka vardarbība un vajāšana tiek pārtraukta un cilvēkiem tiek nodrošināts iespējas brīvi paust savu viedokli. It's extremely important now that the dialogue really does begin to deal with the underlying issues of concern. Ir ļoti svarīgi šobrīd atjaunot šo politisko dialogu, lai varētu atrisināt jautājumus, kuros pastāv domstarpības. This needs to be Ukrainian-led and supported by all of us. Un šis politiskais dialogs ir jāatjauno pašai Ukrainai, protams, ar pārējo atbalstu. Political leaders need to come together and also need to engage with civil society.
politiķiem ir jāapsēžās pie sarunu galda un, protams, arī jāpieaicina sabiedrības pārstāvji. The role of parliament is also extremely important. Tāpēc arī Ukrainas parlaments spēlē šajā procesā ļoti svarīgu lomu. To examine not just the amnesty law, which has been passed, but also constitutional reform. Jo parlamentam būs ne tikai rūpīgi jāvērtē nesen pieņemtais likums par amnestiju, bet tāpat tās arī būs jādomā par dažādiem konstitūcijas grozījumiem. And there needs to be a strong and clear commitment to free and fair elections in the future. Tāpat tās arī apņēmīgi ir jāstrādā pie brīvu un demokrātisku vēlēšanu organizēšanas nākotnē. And we will continue to engage and to support Ukraine. Un mēs turpināsim sniegt savu atbalstu Ukrainai un piedalīties tās veiktajos pasākumos. Finally, we also talked about the importance of our collaboration with Central Asia. Tāpat tās mēs arī sarunas tikšanās gaitā pārrunājam sadarbību ar Centrālu Āzijas valstīm. And we agreed to work together as we look forward to the presidency to make sure that relations are strong with the countries of Central Asia. Thank you. Un mēs vienojāmies, ka Latvijai gatavojoties prezidentūrai Eiropas Savienībā, mēs kopīgi strādāsim pie mūsu attiecību nostiprināšanas ar Centrālu Āzijas valstīm. Paldies. Vai kādi jautājumi būs? Latvijas televīzijas būs Eštons kundze jautājums. Kā mēs, ka žurnālisti dzirdējam no protestētājiem tur Ukraina, ka viņi pieprasa sankcijas pret Ukraiņiem, pret tiem politiķiem, varbūt vīzes ierobežojumi, vai Eiropas Savienība ir domājis par kaut kādām sankcijām? We always consider all options in thinking about how best to support a process. Mēs meklējot labākos veidus, kā atbalstīt šī politiskā dialoga atjaunošana, vienmēr apsveram visas iespējas. But at the moment we are focused in helping to support the dialogue moving forward. Bet šobrīd mēs principā strādājam pie tā, lai šis politiskais dialogs tiktu atjaunots un virzītos uz priekšu. That's the best way for Ukraine to be able to deal with the present challenge. Uzskatām, ka tas būtu labākais, veiksmīgākais veids, kā Ukraina varētu pārvarēt šī brīža problēmas. Paldies, lūdzu. Pilīgi portālis, portālis DL, pie jautājumu saviem vispamākajiem. Tikko notikušajā saimas ārpolitikas prezidentējas, viens no top jautājumiem bija Krievija smaigā vārdu Latvijā. Vai arī šo jautājumu jūs apspriedāt savā sarunā? Tā bija kāds secinājums. Es gribētu teikt tā, ka mēs tiešām apspriedām Eiropas Savienības Krievijas attiecības, runājām arī par Lietuvas prezidentūras pieredzi, īpaši, teiksim, zinām spiediem, kas tika vērsti pret šo prezidentūru. Es arī uzsvēru to, ka es uzskatu, ka Eiropas Savienības reakcija, komisijas reakcija, augstās pārstāvis reakcija brīdī, kad sākās, zinām, dīvaini notikumi ar piena produktiem un muitas pārbaudēm un izpārējo, protams, nav labs tonis un kā prezidentūras valstīm, protams, ir jārēķinās ar zināmiem riskiem. Mēs apspriedām arī plašāku, teiksim, Latvijas-Krievijas attiecību spektru, taču es negribētu teikt tā, ka maigās varas jautājums ir īpaši izcelts šajās sarunās. Mēs esam neskaitāmas reizes ārlietu padomes sēžu laikā runājuši par to, ka nu, mēs redzam zināmas informatīvās telpas problēmas šeit, dažādu veidu propaganda, īpaši tas izskanēja pēdējā mūsu plašākā sarunā, par ko runāja daudzas Eiropas Savienības dalību valsts, tā kā šis jautājums ir runāts. Ir runāts dažādos formātos, bet īpaši šobrīd es negribētu viņu aktualizēt kā tādu, kas nu, būtu skatāms kā absolūtas Eiropas Savienības Krievijas attiecību jautājums. Tas ir vairāk skatāms mūsu pašu kontekstā, kā mēs paši iekšpolitiski ar šo tiekam galā. We agree that Russia is an important strategic partner for the European Union and for its member states.
Mēs pilnībā piekrītam viedokli, ka Krievija ir svarīgs Eiropas Savienības un tās dalību valstu partneris. We were very pleased to welcome Foreign Minister Lavrov to the Foreign Affairs Council for a dialogue with all foreign ministers. Mums bija prieks, ka Krievijas ārlietu ministrs Lavrov kungs atrada iespēju piedalīties ārlietu padomē un tikties ar visiem Eiropas Savienības dalību valstu ārlietu ministriem. And there are some good examples of the collaboration with Russia, not least in the work I do with Russia on the Iran talks. Un mums ir jau pagātnē bijuši arī veiksmīgi piemēri sadarbībai, konstruktīvai sadarbībai ar Krieviju, un viens no neseniem šādiem veiksmīgiem piemēriem ir sarunas saistībā ar Irānu. All 28 member states stand together in wanting a strong relationship with Russia. Visas 28 Eiropas Savienības dalību valstis vienbalsīgi atbalsta nepieciešamību sadarboties ar Krieviju. And a strong relationship means being open and frank and honest about concerns in that relationship too. Un lai šī sadarbība būtu konstruktīva, tā ir jābūt balstītai uz atklātību, ir jābūt skaidri izteiktiem viedokļiem ne tikai tātad par veiksmīgākiem sadarbības jautājumiem, bet arī par problēmām. So we don't hesitate to raise concerns and to want to see them addressed. Līdz ar to mēs bez kādas šaubēnas izsakam jebkādas bažas par notiekošo. And we will work closely together as we build towards the next Eastern Partnership Summit, which will be, of course, here. Un mēs tāpatās arī kopīgi intensīvi strādāsim pie nākamā Austrumu partnerības programmas summita, kas notiks Rīgā. Pēdējais jautājums mums laiks. I have a question to Rainy Ashin. I wanted to ask you, do you agree with the former Ukrainian president that Ukraine is basically on the verge of civil war at the moment? Which is the old time session comment? Tad ir jautājums, vai Eštons kundze piekrīt bijušā Ukrainas prezidenta viedoklim, ka Ukraina šobrīd atrodas uz pilsoņu kara sliekšņa, ja? I had a meeting with the first president of Ukraine, President Kravchuk, yesterday. Vakardien tieši tikos ar pirmo neatkarīgās Ukrainas prezidentu Kravčuku. We didn't talk in those terms, but we did talk about the importance of moving forward and the importance of the role that former presidents can play in that process. Jāsaka, mēs šādās kategorijās par esošo situāciju nerunājām. Vienīgais, par ko mēs vienojāmies, par ko bijām viensprāts, ir tas, ka bijušajiem prezidentiem vajadzētu mēģināt kaut kā palīdzēt risināt šo situāciju. And President Kravchuk made it clear to me that he wishes to ensure that he can play a positive role in the dialogue and in moving things forward. Un Kravčuk kungs man apliecināja, ka viņš vēlētos aktīvi piedalīties šī politiskā dialoga atjaunošanā un tālākā virzībā. And he did so in the context of his own concerns about the current situation. Un to viņš apgalvoja, izsakot arī savas bažas par radušo situāciju. So those were the terms in which we spoke. Tā kā šādās kategorijās mēs runājam par esošo situāciju. Paldies, un mūs jau gaida vēstnieks.